plaša teritorija starp Brīvības ielu un Liepājas ezeru. Šodien to dēvējam par bijušo Liepājas metalurgu teritoriju. Liepājas pašvaldība un Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvalde nākotnē redz to kā daļu no pilsētas, bez žoga, ar ielām, veloceliņiem, apstādījumiem un modernām videi draudzīgām rūpnīcām. Slavenie trīs Martena cehas kursteņi. Kādreiz tie bija Liepājas ekonomiskās stabilitātes un labklājības simbols. Vairākas liepājnieku paudzes ir izaugušas ar pārliecību, ka pilsēta pastāvēs tik ilgi, kamēr viens šeit trīs kursteņi kūpēs. Liepājas metalurgu pirmsākumu meklējumu tālajā 1882. Gadā, kad Jaunliepājā sāka celt Bekers un Ko stiepļu un naglu rūpnīcu. Bekers un Ko ar laiku pārtapa par Liepājas drāžu fabriku, tad sarkano metalurgu, tad Liepājas metalurgu. Bet atgriežoties pie kursteņiem, no jau 10 gadus tie nekūp, bet dzīve pilsētā turpinās. Diemžēl padomju gados vidas prasības bija ievērojami zemākas nekā šodien, un metalurgs ir atstājis vēsturisko mantojumu, piesārņojumu. Tas būs liels izaicinājums. Tas prasa ne tikai vēlēšanos, bet arī liels līdzekļus, lai teritoriju attīrītu un sakārtotu. Te būs nepieciešams arī valdības atbalsts. Tā šodien izskatās kadreizējais mehāniskais cehs. 2018. Gadā šo ēku nopirka Liepājas cehs kapitāla sabiedrība Kaljana. To, kā tas izskatījās kādreiz, esam jau piemirsuši. Šodien tā ir moderna rūpnīca, kas ražo teleskopiskos konvejerus lidostām un pastu uzņēmumiem. Liepājā ražotie konvejeri nonāk arī pasaules lielākā tiešsaistes mazumtirdzniecības uzņēmuma Amazon.com loģistikas centros. Te, modernā un ērtā darba vidē, strādā gandrīz 200 darbinieki, un uzņēmuma gada apgrozījums ir vairāk kā 32 miljonu eiro. Lūk, šis ir bijušā Liepājas metalurga remonta un celtniecības cehs. Arī tas ir piedzīvojis pārmaiņas, varbūt netik liels kā mehāniskais cehs, bet tomēr. Šeit saimnieko LSSCA GF Powder Coating, kas savu darbību uzsākuši pavisam nesen. Tas ir neliels uzņēmums, kas nodarbojas ar metāla apstrādi pulveru krāsošanu un savus pakalpojumus sniedz arī citiem Liepājas cehs teritorijā strādājušiem uzņēmiem, piemēram Kaljana un Lesjefors. Uzņēmēji ir pārliecināti, ka pieprasījums pēc pakalpojumiem būs, jo visu izšķir darba kvalitāti. Lūk, šis ir bijušais metālūžņu cehs, ēka 2,5 hektāra platībā, kurā sagatavoja izeju materiālu kārtējam kausējumam. Darba apstākļi ziemā te varēja būt diezgan skarbi, bet šodien šī ir vieta jauniem izaicinājumiem, un nākotnē te atradīsies kaut kas pavisam cits. Šīs lielās noliktavas pēc pielāgošanas tagad kalpo ostas stividoru kompānijai Ekers Stividors kravu uzglabāšanai. Šeit tiek ievests kokskaitu granulus, atjaunojums un vidē draudzīgs kurināmais, kurš tiek eksportēts uz Skandināvijas valstīm. Savukārt izdeģu laukos ir izveidoti plaši kravu laukumi vairāk kā 5 hektāru platībā. Te malku glabā ostas kompānija Mols L, tepat uz vietas to arī šķeldo un gatavo šķeldu ved uz ostu, bar kuģos un eksportē uz Skandināviju. Paši uzņēmēji saka, ostra domāt kravu pārkraušanai, bet kravu sagatavošanu jāveic citur, un plašā metalurga teritorija ir tam ideāli piemērota. Jā, jūs nepārskatījāties, arī šādas ēkas ir metalurga teritorijā. Tās ir siltumnīcas, kurās audzēja puķis. Darba vide metalurga laikos bija svarīga. Visā plašajā teritorijā bija puķu dobis, košumkrūmu un apstādījumu, lai darba vide būtu pievilcīga. Tagad te ir vieta jauniem izaicinājumiem un idejām. Pļava, maza mājiņa, arī šī ir Liepājas metalurga teritorija. Neticēsiet, bet skats reizēm var būt mānīgs. Kas tas ir patiesībā? Bunkurs! Jā, plaša telpa pazemē ar soliem, kur patverties, ja nu sāks karš. Tā ir daļa no padomju laiku civilās aizsardzības sistēmas. Te joprojām ir dīzeļģenerators, kas varēja pastāvīgi saražot elektrību, ja nu gadījumā ir kāda padevus traucējuma ventilācijas sistēma. Kur to darīt šodien? Vēl grūti pateikt, bet noteikti gaidīsim arī kādas labas idejas. Bet te, pāris simt metru tālāk, dambis, ko liepājnieki dēvē par Golodo dambi. Tas būvēts no izdeģiem, kas nāca no Martena krāsnīm, un nosaukts par godu ilgadējiem, toreiz vēl sarkanā metalurga direktoram Nikolajam Golodovam. Plāns bija šo dambi uzbūvēt līdz otram ezera krastam, tādējādi norobežojot daļu ezera, kur varētu turpināt gāzt izdeģus. Labi, ka tas neizdevās. Ko mēs redzam tagad? Sakopt cilvēkam un vidē draudzīgi aktīvās atpūtas vietu ar putnu novērošanas torni, un par industriālo mantojumu šeit vairs maz kas liecina. Tas nozīmē, ka viss ir iespējams. Liepāja jau 8 gadus dzīvo bez metalurga, skursteņi vairs nekūp, bet pilsēta joprojām ir savā vietā, strauji attīstās un ir gatava jauniem izaicinājumiem.
arī šeit, bijušajā Liepājas metalurga teritorijā.